Re, viss ēters ir te! Jā, bet jau trešo dienu iepratīm Krievijas vēstniecībai notiek protesti, lai nosodītu Krievijas agresiju Ukrainā un tiešraidē. Tāpēc arī šajā vakarā vēlreiz esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Sveika, Madara, kāda situācija šobrīd ir šeit, pat Rīgā? Vakar Ilz, labvakar skatītāji, es atrodos Rīgas centrā pie Krievijas vēstniecības un joprojām arī šajā vēlajā vakara brīvdienu stundā skan brīvība Ukrainai. Vēstniecības sapulcēs ap 500 cilvēku, bet man aiz muguras jūs redzat svecītes, kuras ir izgaismotas krītušo ukraiņu piemiņai. Un svecīšu ir tik daudz, ka stiepjas visas ielas garumā. Piebildīšu, ka arī, ka līdzās esošais kongresa nams un arī satversmes tiesas sēka ir Ukrainas karoka krāsās. Tāpat arī ir joprojām daudz automašīnu, kur vadītāji braucot garām signalizē un tādējādi pauš atbalstu piketam pie Krievijas vēstniecības. Ilze, tagad vārds tev.